dzīvoju es Meksikā, Tijuanas pilsētā, profesija šoferis, un man pieder viens taksītis. Transportēju turistus, San Diego jūrniekus, lielus mazus koferus, un ja garās atmailo uz ir īsa nakts, kad atpūšos, es pelēk baltos palagos. Jo ar pirmiem saules stariem taujā turisti jau bariem, kur var dabūt kādu taksīti. Dzīvoju es Meksikā, Tijuanas pilsētā, profesija šoferis, un man pieder viens taksītis. Profesija šoferis, un man pieder viens taksītis. Transportēju turistus, San Diego jūrniekus, lielus mazus koferus, un ja garās atmailo uz īsa nakts, kad atpūšos, es pelēk baltos palagus. Jo ar pirmiem saules stariem kaujā turisti jau bariem, kur var dabūt kādu taksīti. Dzīvoju es Meksikā, Tijuanas pilsētā, profesija šoferis, un man pieder, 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 taksītis. Kā tev tas labais teiciens? Dzīvoju es Meksikā, Tijuanas pilsētā, profesija šoferis, un man pieder, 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 taksītis. Tamales, oaxaqueños.